Un mums tiešām bija pie mums bija mēs ejam ielās, mēs pārtraucam darbu, lai iestātos par labāku rītdienu izglītības zinātnes un veselības nozarē. Vai šiem protestiem bija jābūt? Tos varēja novērst amatpersonas, laicīgi mūs sadzirdot visas trīs nozares. Un protestiem ir jābūt, ja gadiem politiķi rīkojušies bezatbildīgi, jā, ir arī mantoti bezatbildīgie šie lēmumi, un ja viņi nav mūs sadzirdējuši, un ja mūs nesadzird ar citām miermīlīgām metodēm, tad mēs izmantojam galējās metodas, gājienus, streikus, piketus, sapulces. Izmainīsies, un palīdzība ir vajadzīga jums. Mēs puikiai suprantam. Es gribu pateikt pāris konkrētas lietas. Pēdējos 4 gadus, vadot iepriekšējo valdību, strādējot kopā ar jūsu arotbiedrības vadību, mēs pildījām santīmā visus solījumus, kas saistījās ar pedagogu algu pieaugumu. Tas pieaugums, kas bija pielemts, bija tieši tas, ko jūsu arotbiedrības pārstāvi pieprasīja, un mēs to pildījām. 320 tūkstoši. Izdalām ar jauno stundu skaitu 9. Kad negrib dzirdēt, ko jūs sakat, kurš nāks man palīdzēt?